Kā strādāt ar problemātiskiem bērniem un pusaudžiem? Par to atkārtoti sprieda Saeimas atbildīgajā komisijā, kur cer rast atbildes uz skolu palīgā saucieniem. Pēdējā laikā plašāk izskanējuši vairāki pusaudžu vardarbības gadījumi gan par vardarbīgo izreikināšanos imantā, gan skolēna saduršanu Rīgas mākslas un mediju tehnikumā. Šī bija jau trešā šim jautājumam veltītā cilvēktiesība komisijas sēde. Komisijas priekšsēdētāja izteicās, ka jomā iesaistītās puses daudz laika velta, lai deputātiem atskaitītos par paveikto un sevi paslavētu. Tomēr vairāk laika vajadzētu veltīt kopīgu risinājumu meklēšanai. Ceturtā komisijas sēde būs septembrī, kad ir konkrēti uzdevumi doti iestādēm nākt ar skaidru prezentāciju, kur ir vienots algoritms sadarbībā ar iestādēm un kurās pusēs šī sadarbība klibo, nestrādā vai nav. Lai mēs varam savukārt rosināt normatīvo aktu regulējumu papildus, lai mēs varam virzīties soli tālāk un uzlabot šī pakalpojuma efektivitāti, nevis tikai sniegšanu. Tas būtu lielisks solis, ja mēs varētu runāt par visu pašvaldību vienotu attiecīgo rīcību, darbību, ko darīt tad, ja skolā ir vardarbība, ko darīt varmā pusē un ko darīt cietušā pusē. Vairs klusēt negrasās arī Rīgas lietuviešu vidusskolā, kur jau ilgu laiku notiek darbs ar kādu agresīvu skolēnu, taču tas nav sekmīgs. Plašāks sižets par šo tēmu šovakar Panorāmā.